Hei, vecāki, pamanījāt, ka šogad bērni jau no 10 gadu vecuma trīkst patstāvīgi braukt ar velosipēdu? Ilgus gadus noteikumos bija rakstīts, ka velo patstāvība sākas 12 gados, bet 21. Gadsimtā dzīve kļūst arvien ātrāk un skaties jau 3. Klasē bērns var pats braukt ar riteni uz skolu, ja vien ir nokārtojis velo vadītāja eksāmenu. Par to nevajadzētu aizmirst, situācija uz ceļa ir jāsaprot. Tas, ka bērns, piemēram, teicami startē ar riteni BMX sacensībās, nemaz nenozīmē, ka viņš var justies droši uz ceļa. Lēkāt pa tramplīniem galīgi nav tas pats, kas saprast un prognozēt citu satiksmes dalībnieku rīcību. Spēles noteikumi ir jāpārzina jebkurā spēlē, arī satiksmē, un vislabāk sagatavot skolēnu velo satiksmē var reģionālajās jauno satiksmes dalībnieku sacensībās, kuras tagad notiek visos Latvijas novados. Nu pat arī Rīgas rajona bērni sacentās atlasē uz Republikas sacensībām. Tas notika biķernieku trasēm. Rīgā tikai divi vecāki spēja bērnus ieinteresēt gatavoties šīm sacensībām, jo patiesībā rīdziniekam vajadzētu ļoti daudz pievērst uzmanību tieši veiklībai uz riteņu satiksmes noteikumiem, jo infrastruktūras izmaiņas Rīgu sagaida arī šajā velo sezonā, un tai būtu jābūt gataviem. Pie Rīgas skola aktivitāte patiešām ir iepriecinoša. Ādažu skola visas 5. Klases pārstāvēja sevi ar vienu komandu. Tātad iekšējais konkurss šī ir skola, kurā arī viens 6. Klases skolēns noslēdz mācību gadu ar velosipēdu vadītāju apliecību. Protams, jauki, ja bērni piedalās šajās sacensībās, bet velo vadītāja apliecība gribas arī pārējiem, kas kādiem asildēja sacensībās nepiedalās. Arī tiem ir izeja. Satiksmes noteikums var apgūt kopā ar vecākiem vai skolas pedagogiem. Mācību materiāls var sameklēt CSDD mājaslapā. Turpat var atrast arī eksāmenu jautājumus jaunajiem velobraucējiem. Tā kā priekšā vasara un tieši tagad velobraucēja pulkam pievienosies ne tikai 12-gadīgie, bet arī 11- un 10-gadīgie, tad vecākiem būtu jāpadomā, vai tik viņa bērnam šogad brīvlaikā nenoderēs velo vadītāja apliecību. Ļoti jauki, ja pedagogi veido mācības stundas, klašu audzinātāju stundā vai sociālo zinību stundā, un pēc tam uzaicina CSDD pārstāvu pieņemt eksāmenu. Ja tā nav noticis, tad kopā ar vecākiem noteikti bērni arī var apgūt ceļu satiksmes noteikumus, ielūkojoties tajos materiālus, kas ir pieejami gan mūsu mājaslapā csdd.lv, jo tur bija sižeti speciāli gatavoti velosipēdu vadītājiem, kā arī filma rullē droši. Noteikti jums palīdzēs sagatavoties velo sezonai. Un drīzumā Ceļu satiksmes drošības direkcija būs sagatavojis speciālu materiālu tieši tiem jauniešiem, kuriem vēl tikai ir 10 gadi, jo nav jau nemaz tik viegli tādam 10-gadīgam ceļu satiksmes likumu lasīt. Bet tad, kad zināšanas galvā ir pietiekami, tad var ieskatīties CSN testā un pārbaudīt, vai esi gatavs kārtot eksāmenu un doties uz direkciju. Nu lūk, tie, kas grib šovasar legāli vizināties brīvlaikā riteni, sāk mācīties, bet tie, kas jau iemācījušies un vinnējuši jauno satiksmes dalībnieku reģionālajās atlasēs, tagad gatavojas Republikas finālam, kas kā parasti notiks vasaras sākumā. 6. 7. Jūnijā mēs atkal tiksimies ar visu novadu labākajām komandām un cīnīsimies par to, kura šogad būs tā komanda, kas pārstāvēs Latviju Oslo, Norvēģijā.